Mani sauc Gudovs Traube, kā tas tev rakstīts, un šajā te populāro lekciju ciklā es jums piedāvāju tādu, varbūt tas nepārāk ierastu tēmu, jo parasti tie nosaukumi krietni politiski un akadēmiski. Es tā padomāju, ka ir cilvēks sadūšojies 2018. Pēc garas smagas darba dienas nāk un klausīties lekciju, tad varbūt dažreiz arī jāpiedāvā kaut kas nedaudz vieglāks. Tad pašā laikā, laikam, arī runājot par krogiem, nu, nav jau tā, ka krogs ir tikai kaut kas galīgi viegls un nenopietns. Krogs ilgus gadsimtus ir bijis tas iestādījums, kas spēlējis būtisku nozīmi un nevēl tāds ļoti labs teiciens, ka viduslaika un jauno laika sabiedrība turējās uz trim vaļiem. Pirmais valsts tā ir mūža, otrais valsts tā ir baznīca, trešais valsts tas ir krogs. Un gan ekonomiski, gan kultūrā, gan komunikācijā krogam ir bijusi savu nozīmi, tāpēc arī tas piedāvātais, ja piedāvātā tēma ir krogs 18. un 19. Gadsimtā Latvijas iedzīvotā ikdienā. Es varbūt šeit šodien tik daudz nerunāšu par, vispār nerunāšu par krogu kā arhitektonisku vienību, kas arī varētu būt interesanti, bet tas ir darbs citiem pētniekiem. Es vairāk mēģināšu runāt par to, ko tad krogs reāli dara, kāda ir tā viņa, varētu teikt, ikdienas dzīve, kas tur notiek un kā cilvēki uz krogu skatās. Jā, līdz ar to varam lēnām ķerties pie darba, bet tā var teikt. Un es gribētu sākt šo lekciju ar vienu citātu. Būs kādu vairāk citātu, bet latviešu literatūrā ir dažs labs rakstošs cilvēks, ir uzrakstījis ļoti labus teikumus, ļoti labus gabalus par krogiem. Man dalīgās viens no veiksmeniekiem šajā ziņā ir Edvards Virza un Straumēni, kur kādās trijās vietās vismaz parādās kaut kādi dati par krogiem. Un tie ir ļoti simpātiski un tie jau pamazām saprast, kas tas krogs ir. Un te ir viens no šiem citātiem, tātad citējiem. Straumēnu ļaudīm sāk apnikt sniega vienmuļība un dienām iztiepjoties tikpat garām, kā viņa dziesmu grāmatu dziesmas. Tie vēl pie gaismas paēdināja lopus un devās uz krogu, kur ar vien pa vakariem sanāca saimnieki un saimnieces, puiši un meitas, ne tik daudz dzeršanai, kā dejošanai. Tā bija garā ēka, asi biezām sienām, un tāpat kā par baznīcu neviens neatcerējās, ka tā celta. Logi krogam bija sadalīts sīkās rūtīs, un ceļa putekļi un dubļi tās bija padarījuši netīrus. Un to vienīgais mazgātājs bija lietus. No sienu lielā smaguma tas grim ar vien dziļāk zemē, un vasaru garās vībotnes še augas nedamās līdz pat jumtam. Bet ausdievam tā bija patīkamākā mājvieta nekā lielais baznīcas krogs, kur ar vien apstājās sveši ļaudis, ko neviens nepazina. Še alaži iegriezās no sudmalām braukdami, malēji baltām miltainām mugurām, un vasaru labības pļāvēji uz brīdi tajā ieskrēja ar visām izkaptīm un devās atkal tālāk, nesdami baltas kuplas alus putas savās bārdās un ūsās. Liels malns runces uz galdu gulēdams, še mala kā dzirnu akmens, maldams miegu, miltu smalkumā, kas iekaisījās acīs ikvienam, kam gadījās ilgāk pakavēties. Tā ļoti skaisti vārdi par to, kā tas krogs ir. Varbūt vairāk Virza to ir domājis par 19. Gadsimta beigām. Un dažas no tām ainām, kuras viņš šeit ir uzbūris 18. Gadsimtā īsti neiederās, jo kaut kā man grūti iedomāties, kā pļāvēji varētu staigāt apkārt arī pa krogiem darba dunā. Tas tā varbūt skan nedaudz tā idiliski un varbūt virziski pārāk. Bet arī pašā laikā ļoti daudz, kas šeit parādīts, ir ļoti precīzi. Līdz pat tam pēdējam sīkumam, kas šeit ir līdz tam pašam melnajam runcim, kas faktiski ir, ja mēs skatāmies uz kaut kādām ceļotāju atmiņām, rietumu ceļotāju, vācu ceļotāju atmiņām par Vidzemi, par Kurzemi, par Igauniju, tad krogu skaķis ir viens no tiem tēliem, kas viņiem parasti ir sagādājis kaut kādas interesantas un patīkamas pārdomas, jo, nu, dabiski tāds dzīvnieks parasti rada mājīgumu sajūtu, un jebkurā vietā, kur cilvēks iet un ierauga priekšā kaķi, laikam jūtās krietni omulīgāk, patīkamāk nekā
tad, ja šādi te dzīvnieki nav. Jā, tad sākumā daži vārdi par to, krogs līdz 18. Gadsimtam, tam laikam, par ko mēs runāsim šodien, ir dažādas versijas, bet, ja mēs skatāmies to populārāko, tad, laikam, tas viens no pirmajiem datumiem, kad kaut kur Latvijas vēstures avotos ir ieraugāms kaut kādas norādes par to, ka tur varētu runa iet par krogu, par kroģēšanu, par tiesībām, tad pārdot alkoholisko dzērienu, samatā alu, parādās 1261. gada 23. aprīlī, un pie šī dokumenta vainīgs ir toreizējais Rīgas arhibīskaps Alberts II. Ne, pirmais, ko mēs tā labāk zinām, kurš tad dod tiesības pēc kaut kādiem konfliktiem pierīgas iedzīvotājiem, pierīgas dažās mužās, tad nodarboties ar kroģēšanu, un tā ir tas, tā viena no pirmajām lietām, kur var teikt, jā, šeit ir runa acīmredzot par iestādi, kurai tad varētu būt krogus status. Bet dabiski, ka tā informācija, kas parādās 13. Gadsimtā, ir samērā epizodiska un ir ļoti grūti tā jau ieraudzīt kaut kādu sistēmu, ka Latvijas teritorijā būtu izveidojies kaut kāds krogu tīklus, krogniecības sistēma, kas tad darbotos pēc kaut kādiem stingriem noteikumiem ar kaut kādām idejām. Krietni labāk jau tas stāvoklis parādās 14. Gadsimtā, un tas lielā mērā ir saistīts ar to, ka pamazām Livonija attīstās kā arī saimnieciska vienība, kā tirdznieciska vienība, kā politiska vienība, un līdz ar to ir nepieciešamība cilvēkiem kustēties. Kustēties telpā, un tas dabiski, ja mēs paskatāmies uz 13., 14., 15. Gadsimtu un pat līdz pat 19., tas ir saistīts ar samērā lielu attālumu veikšanu ļoti ilgā laika posmā, jo vai nu tas ir zirgs, vai tā ir iešana ar kājām, tas prasa pietiekošu ilgu laiku, un cilvēkam ik pa laikam vajag atpūsties, un ja tā ir vasta, tad vajag arī veldzēt gan savas slāpes, gan arī jāparūpējās pa savu vedēju, respektīvi, ja tas ir zirgs, tad pa zirgu. Ziemā vēl nāk vēl viena problēma, tas ir augstums, pa ko mēs arī redzēsim vēlāk, jo ziemā ceļot dabiski, ka tas nav kā šodien, kur mēs varam ļoti tētos komfortablos apstākļos mērot simtiem un tūkstošiem kilometru. Toreiz ieta kājām, ja braukt uz zirdziņu. Ziemā, lai arī kādi kažogi būtu bijuši, tas bija ļoti smags pārbaudījums ķermenim un līdz ar to, lai cilvēks nenosaltu, ik pa laikam viņam vajag iegriezties kādā vietā, sasildīties, atpūsties, attapties no augstuma, un kā dažreiz runā, toreiz ziemas bija augstākas, vasaras karstāka, zāle zaļāka, vai tā bija varbūt arī ne, bet jebkurā gadījumā augsts bija arī toreiz, tāpat kā tagad tik pa laikam, un tāpēc šī nepieciešamība parādās cilvēkiem, kas kustās kaut kur, viņiem vajag iegriezties kaut kādās vietās, lai sasildītos, atpūstos, pabarot sevi un zirgus. Tāpēc dabis 14. Gadsimtā var redzēt, ka krodzniecība kļūst arvien populārāk. Bet pēc tam jau 17. Gadsimts līdz 19. Faktiski to varētu šo laiku nosaukt par krogu ziedu laikiem. Kāpēc? Tāpēc, ka šajā laikā notiek daudz kas tāds, kas sekmē kroga attīstību. Viena no lietām ir tā, ka 17. Gadsimtā varētu teikt dzimst tās cilvēku netikums, pozitīvais netikums un proti tieksmi ceļot. Cilvēkiem ir biežā braukā apkārt, lai redzētu citas zemes. Tas priekš atsevišķu kārtu pārstāvjiem pat kļūst par obligātu nepieciešamību, tā saucamie džentlmeņi, kavalieru ceļojumi, tātad, kur obligāti ir. Lai tu kļūtu par vīrieti, ir jāveic šis ceļojums telpā, jāiepazīst sveša zemes, un līdz ar to ceļotāji kļūst, sakot ar 17. Gadsimtu un līdz 18. 19. Arvien vairāk un vairāk. Tātad, līdz ar to ir arvien lielāka cerība, ka kāds šajā krogā, kur kas kaut kur atrodas, kāds cilvēks ieradīsies un kaut ko patērēs, nesīs peļņu, tāpēc tas šī ceļošanas mānei, kas 17. Gadsimtā kļūst arvien populārāk. Tā ir viena lieta, kas sekmē krozniecības attīstību. Tas ir viens. Otrs, pie tā vainīgi dabiski ir mūsu jaukie toreizējie vidzemē kungi, jeb okupanti var arī tā varbūt pateikt, jā, un proti zviedri, jo zviedri, kas šajā laikā iet uz izteiktu jau tādu pirmatnēju
absolūtismu uz centralizētu valsti, grib, lai šī centralizētā valsts, lai tās persona numur viens valdnieks, karalis, zinātu par savu valstu, par savu teritoriju visu. Līdz ar to viņam ir vajadzīga sistēma, kas tad sekmē gan viņa pavēļu rīkojumu, dažādu noteikumu izplatīšanu līdz padotajiem un otrādi, ja lai dabūtu atpakaļ no viņiem informāciju, tad līdz ar to jāveido kaut kādu sistēmu. Un Zviedri tie, kā 17. Gadsimtā gan pie sevis, Zviedrijā māte zemē, gan arī savās jauniegūtajās teritorijās, tā skaitā arī Vidzemē, Igaunijā, izveido pastu sistēmu. Un pastu sistēma ir ļoti cieši saistīta dabiski ar šo te grozniecības tīklu, un līdz ar to tas ir tas otrs moments, kas sekmē, ka 17. Gadsimtā grozniecība iegūst papildus impulsu, jo šī pastu sistēma, šī komunikācija, kad regulāri brauc apkārt valsts kurjeri ar dokumentiem, un viņiem vajag atkal atpūsties, pabarot zirgus, nomainīt zirgus. Tas sekmē to, ka pastu sistēma pakāpeniski attīstās, plus vēl tiek izstrādāts vesela noteikuma sistēma, kā ir jābūvē ceļi, līdz ar to ir kaut kādi valsts ceļi, kuru kvalitāte jābūt ir labākai, un arī krūzniecības sistēma tur ir labāka. Tas viss nāk kopā, un tas intensivicē šo te mobilitāti, tā mēs moderni sakām, un tas arī ir ļoti pozitīvs impulss. Krogu sistēmas attīstībai tālāk Latvijas teritorijā, sākot ne Vidzemē, bet nu arī Kurzemē šeit nemaz neatpaliek un tās lietas iet straujāk uz priekšu. Un tad tas beigu posms, es tā atzīmēju, tas ir 19. Gadsimta vidus, kāpēc lielā mērā tāpēc, ka šis te klasiskais krogs, ko mēs pazīstam arī no mērnieku laiku bildes, varbūt, jā, Ir 19. Gadsimta vidus ir, diemžēl, tas ļaunais moments priekš lauku klasiskajiem krogiem, kad pakāpeniski sāk pasauli izplatīties tā šausmīgā mašīna, ko sauc pa vilcienu, un kas tad dzelzceļu tīkls, un vien vairāk cilvēki no braukšanas ar karietēm pārsēžās uz braukšanu ar dzelzceļu, un līdz ar to pakāpeniski ir tā, ka kaut kādu vienu daļu lauku krogu sāk panīkt, jo vienkārši nav vairs tas apgrozījums. Jā. Tur dabiski vietā nāk dzelzceļa krogi, dzelzceļa restorāni. Un es ten runāju vienu kolēģi, iespējams, ka daudz no jums, kas ir vecāks paudzes cilvēki, tā, līdzīgi kā es, varbūt atcerās padomu laikus, kad faktiski tieši dzelzceļa restorānos bija bieži labāka apgāde nekā parastos kaut kādos, nezinu, pašvaldības, ja pilsētu krogos, ja, dabis bija atkarīgs patērētāji biedrības. Bet bieži es atceros, ka gudri ir teicis, ka vai iet uz stacijas restorānu, tur obligāti būs alus, ja tur būs kaut kas tāds, kas varbūt citur, kur pie padomju savienības smieklīgā sadalas sistēmas nebija. Ja, tad, tur tas bija. Ja, bet, nu, tas tad ir tas konkurents, kas pakāpeniski padara šo te klasisko krogu, kā to mēs šeit saprotam, par varbūt netik populāru. Tālāk tad krogi iedalījums, jo ir dažādi krogi, un pēc tās savas atrašanās vietas, un līdz ar to arī pēc funkcijām, pēc apgrozījuma, krogus var dalīt dažādās kategorijās, un dabiski tie smalkākie, tie labākie ir lielceļa krogi. Tad tie krogi, kas atradās uz lielceļiem, uz, varētu teikt, valsts nozīmes, ja kroņa nozīmes ceļiem, tie bija parasti tie vislielākie, vislabākie, un parasti tie tad arī sastāvēja visbiežāk no tā saucamiem diviem galiem, no zemnieku gala un no smalkā, ja vācu gala. Tad, un līdz ar to arī tur bija bieži divi staduli, arī ēdināšana bija, varbūt krietni labāka nekā citos krogos, ja, bet tā augstākā kategorija ir lielceļu krogi. Kaut gan, ja mēs skatītos tos visus attēlus, kādi ir un salikti, tad nevienmēr tas attēls ir noteicošs, tipisks, ja tīri pēc tādām lietām ir grūti teikt, tad faktiski jāskatās pamatā, kur šis krogs atrodas, bet kā mēs skatījāmies šeit Straumāna gabalā, tad dabiski, ka priekš kaut kādas kopienas, pagasta mūžas, savs krogs bija bieži svarīgāks nekā šāds te lielceļa krogs, kur biežāk iekļējoja
aizdomīgi cilvēki. Un, nu, 18. gadsimtā vēl varbūt netik traki, bet ja mēs paskatāmies uz 19. gadsimtu, tad 19. gadsimtā itin bieži jau ir cilvēkam jādomā par to, ko viņš runā. Un parasti jau tomēr saka, ka jā, ir kāds viens vai divi ali vēderā, tad citreiz cilvēks kaut kādas neprātības pasaka. Un ik pa laikam 19. gadsimtā arī Latvijā var atrast Latvijas teritorijā šīs te, nu, varētu teikt, Krievijas impērijas drošības policijas lietas, kur cilvēks ir kaut ko pateicis neapdomīgi, uzreiz cits pakāpīgs cilvēks ir noziņojis tālāk un ir gatavs jau valsts sazvērnieks, jo ir viens tāds mūsu gadījums no 19. gadsimta vidus, kur cilvēks rogā ir vienkārši teicis, ka vajag ušaut uz ķeizaru veselību, domādams tostu, kāds cits ir arī pārpratis, jeb arī pārāk labs ierēdnis bijis, momentāli ziņojas un cilvēkam sākās skaistais piedzīvojums caur policiju līdz pat Sibīrijai, jo aizdomas, ka viņš ir plānojis atentātu, ja, bet, nu, šādi gadījumi Krievijas vēsturē ļoti daudz, ka cilvēks neprātīgi kaut ko pasaka, un tad uzreiz sākās tā izmeklēšana, ja, tā kā ir jāuzmanās arī toreiz, ko Krogu runā. Bet tad pirmais lielceļa krogi, tālāk otrā kategorija tie ir izplatītākie zemnieku krogi, kas bija vislielākā skaitā, un parasti tie tomēr bija orientēti uz vietējo zemnieku apkalpošanu, un nu, bija mazāki bieži bija arī gadījumi, ka šajos zemnieku krogos nebija arī staduli, jeb labākajā gadījumā bija viens stadulis, jeb stadula, kur izmetināt zirgus švakāka virtuva bija, tā kvalitāte bija vājāka, un nu, mēbeles, ja arī kādas tās bija samērā vienkārši, tad tā bija tā nākošā kategorija. Tāda specifiska lieta ir baznīcas krogi, tie kas parasti atrodas pie baznīcām, un dabiski nekādīgi tie tas, ka tas ir baznīcas krogs, tas neietekmē kroga ārējo izskatu, bet tad, nu, baznīcas krogs tā arī ir tāda specifika, bet dabiski jāņem vērā ir viens. Šie visi krogi, vienalga, mēs runājam par lielceļa krogu, mēs runājam par zemnieku krogu, vai mēs runājam par baznīcas krogu, tie visi piederēja mužniekiem. Tas nav tā, ka mācītājiem ir tie gadījumi, bet patiesībā 18. un 19. gadsimtā jau mācītājs ir atstumts no kroģēšanas, jo nu, viņam nav jānodarbojās ar šādu lietu kā ar alkoholu tirdzniecību pamatā. Un tikai krogs ir mužniekam piederīgs, un viņš ir tas, kas ved šo te biznesu. Tātad baznīcas krogi, tālāk specifiska lieta ir plost krogi, tie viens tāds, kas kādreiz laikam veidojas kā plostu krogs pāri Gaujai. Var redzēt arī Gaujas upi, tātad tie krogi, kas bija pie plostiem. Un līdz ar to, tur šī specifika bija tāda, ka krodzinieks bija vienlaicīgi arī plostnieks. Tātad viņš strādāja kā krodzinieks, apkalpoja, ja bija apmeklētāji. Bet, ja atskanēja upes otrā pusē, ja šī pusē kāds prasīja, kad jāpārceļ pāri ceļotais pāri upei, tad viņš vai no ar plostu, vai arī ar laivu cēla pāršos, tad cilvēks visu dienakti, tā kā viņam bija divi šie te pienākumi. Tad arī specifiski lieta dzirnavu krogi, bieži arī tie ir iekšā dzirnavās, jau iebūvēti, visbiežāk te ir runa tad par ūdens dzirnavām, jo pie vēja dzirnavām kaut kā grūti pie mēs tarot būtu krogu klāt, ja, bet pie ūdens dzirnavām ik pa laikam šādi krogi parādās, jo tas darbs dzirnavās arī prasīja kaut kādu laiku patēriņu. To bija vienmēr klusas cerības, ka kāds ieies krogā nobaudīt kādu alu, tāpēc tā ir tāda nākošā arī kategorija. Un tad ir ļoti interesanti, ka šis nav kaktu kroga attēls, tas ir klasisks zemnieku krogs, pastāvēja arī tā saucamie kaktu krogi, tie, kas darbojās vairāk nelegāli, un par šiem krogiem visbiežāk sūdzās gan mužnieki, gan tikumības sargi, kad jāta no citos krogos vēl nu, kaut kā tā, tas dzēriens ir vēl normāls un apkalpošana, tad šie ir tie visbīstamākie, jo tur bieži pārdo kaut kāds nezināms izcelsmes alu, bieži varbūt tas kreisā prece, kas tiek piegādāta, un par šiem, un šie te kaktu krogi, tā saucamie kaktu krogi, ir tie, pa kuriem saka, nu tur tā morāle un tikumība grimas totāli. Iespējams, ka arī nabaga Edgars šādā te krogā gāja, tāpēc viņam bija liels problēmas ar Kristīni. Tad vēl nākošā kategorija ir krogi, kas ir kopā pastu stacijām.
tātad lielā mērā kopā ar šo zviedru izveidoto sistēmu, kad, kur tiek veidotas pasta stacijas, tiek veidot arī krogi. Man gan īsti nav skaidrs šī sistēma, kā varēja darboties krogs pie pasta stacijas un orientēties uz šiem te braucējiem regulārajiem, kas brauc ar pastu, jo, lai arī cik tas nekās varbūt neticam, bet 18. Gadsimtā, 19. Gadsimtā pasta stacija darbs bija ļoti perfekts un ātrs. Ir saglabājusies tā saucamā podorožnaja knīga, jeb tad ceļa grāmata no viena pasta, kur tad iziet satiks mārā no Kurzemes Zemgales Karcogistas uz guberņas, uz Lietuvu. Un ir stingri noteikumi, ka zirgu pār jūkšana jānotiek 15 līdz 30 minūtēs. Un tā liekas, diezgan ātas laiks, es gan neko nesajādzu no tā, cik ātri varētu zirgu pārilgt, man varbūt tās ar dienu nepietikt. Bet kurā gadījumā šādā te ir precīzi ierakstīts. Ieradās kariete, jeb rati, jeb jātnieks tikos, izbrauca tikos. Un parasti tas laiks nepārsniedz pusstundu. Tad līdz ar to ļoti precīzi ievēroju šo te sistēmu. Un tad pusstundā krogā tējiem ir padzēt laikam. Jā, bet, uz lielu izēšanos dabiski tur nevar cerēt kaut kā. Nu, tā arī tā specifika, ka krogi nav domāti ēšanai tādai lielai. Jā, tie, kas ir uz ceļiem lielākoties krogi, ir tomēr varētu domāt padzerties, sasildīties, pārgulēt ļoti tādos spartāniskos apstākļos, bet uz tādām lielām ēšanām. Tad jābūt pietiekuši daudz naudai, jo kaut kas gadīgi vienkārši. Bet pasta stacijās arī bieži to lieto, un tas arī bija tāds diezgan veiksmīgs biznes. Nu, iespējams, ka bija arī cilvēki, kas brauca lēnāk nekā prasīja šī sistēma, jo parasti jau tas īsais laiks stacijās, kur tiek zirgi pārmainīti. Nu, tas ir cilvēki, kas dodas kaut kur ļoti tālu ar speciāliem dokumentiem. Bet to var visu redzēt. Teiksim, jūs pat varat ieraudzīt to, ka brauc cara māte. Viņa brauc no Pēterburgas uz Aleksandru māte brauc, ne Aleksandru, bet varbūt neprecīzi, neteikšu precīzi, kura valnieka māte, bet viena brauc, un tad šī te grāmatā ierakstīts, ar cik karietē viņa iebrauc, pēc tam, cik viņa pavada, un kā viņa tālāk aizbrauc, cik personas un vai atļauj, tā kā visi cilvēki tiek reģistrēti. Līdz ar to faktiski šīs te pasta stacijas un krogi lielā mērā darbojās arī kā tādi valsts drošības institūts, kas seko cilvēku kustībai, un kā tas cilvēks tiek ierakstīts. Sākot no visvienkāršākā zemnieciņa, kas kaut kur brauc pārdot savu jēru, varbūt no Zemgales uz Leišiem, līdz pat ļoti augstām personām. Arī ģenerāla gubernators pat, kad brauc, viņš tiek piefiksēts. Nu, kārtībā ir jābūt. Jā, un tad vēl tā saucamie purvu krogi, ir tādi īsie krogi, jo pa laikam ir situācijas tādas, ka krogs darbojas ļoti īsu laiku. Lielākoties tie krogi, kas tiek izbūvēti Latvijas teritorijā vairāk, ja mēs runājam, kas tiek izbūvēti uz purviem, jo vasarā, pavasarī rudenī, purvs dabiski nav tā lieta, kur kāds brauktu, jo ātri vien rati aizies pie nelabā. Bet ziemā, kad purvs ir sasalis, tad bieži purvs izmanto, lai par tiem braukt. Un tad ir vairākās vietās tad arī purvos bijuši šie te purvu krogi, kur tad cilvēki varēja iegriezties un uzturēties, sasildīties un braukt tālāk. Bet dabiski, ka šo krogu apgrozījums bija krietni mazāks, un ja mēs zinām, ka tā, teiksim, normāli vidēji krogā ir patēriņš 100 un vairāk mucas salvas kaut kur, jā, bet tur tālāk būs tā informācija. Tādos purvu krogos parasti ir 50 līdz 60 mucas alus tiek patērētas gadā, tad tikai kaut kādu īsu laiku, līdz ar to tie nenes tādu peņu. Nu, Latvijā tas varbūt nebija, bet Igaunijā mēs zinām, ja, kad šādas te krogas arī ierieko uz Baltijas jūras ledus ziemā, lai tad varētu tikt uz salām un uz tām veikt kaut kādas lietas. Te ir viena tāda karte, bet es viņu mēģināt varētu palielināt, bet, nu, tā liekas,
tas efekts varbūt nebūs ļoti veiksmīgs, bet jebkurā gadījumā tas ir pasta ceļš no Rīgas uz Vidzemi un tālāk Igauniju iesniegts. Nebūs projām, bet Paulučī laiks. Un te ir interesanti, ka faktiski gar šiem ceļiem var redzēt, tad rekrutēja viens, nu, jūs ticiet, apzīmējumos tā ir, varētu aiziet pavadīt uz arhīvu, ir, tad ir apzīmējumos krogi, ir šādi, un tad, mēs redzam, te ir viens, te ir nākošais, tur vēl pastāpēj kaut kas ir tā. Līdz ar to, tas krogu tīkls, un tas ir 19. Gadsimta sākums, ir ļoti blīvs, apmēram tiek rēķināts, noteikumi prasa, ka krogiem ir jābūt tādī diapazonā starp divām un četrām vērstīm, lai tad, nu, tas ir kaut kādi tad kilometros 5, apmēram 6 kilometri, tad tam tīklam, nu, tas acīm redzot, ir tas rādītājs, ir tas attālums, lai cilvēks, jo sevišķi laikam, ja runa iet pa ziemi, lai nenosaltu. Kādreiz mūsu mīļie padomi kolēģi vēsturnieki gan parasti teica, ka redziet Vidzemē, Kurzemē, 18. 19. Gadsimtā krogi ir vairāk nekā skolas. Skolas ir tur daži simti krogi, ir Vidzemē kaut kur 2000 un cik tur Kurzemē kaut kur zem 2000. Un tad tas ir tāds tīr, varbūt tās sarkanās propagandas piegājums, ka lūk redziet šajā sabiedrībā par skolām neuztraucās. Pa krogiem gan, bet tas ir pilnīgi dumšs piegājiens, jo, nu, ir muļķīgi bērns dzenāt pa visu lielceļu, sacensties ar krogiem skolu daudzumā, ir kaut kāds optimāls variants, cik vajag skolas uz bērniem, tas tiek izrēķināts, tur arī pietiekoši skaidri noteikumi ir, kādām jābūt šīm te klasēm, ir, kam jāiet, ir, un tas tā, nu, bišķi nekorekti, domāju, salīdzināt, kā redziet, jo, nu, krogs tomēr, pildi tādu zināmu drošības funkciju un nevis tikai, lai apdzirdītu tautu, bet arī, ka straumāni raksta, straumānos tiek rakstīts. Tad, ja, te var redzēt, Paulučī, variet ticēt jau man marķīzam, Paulučī dāvinājums, kārti diezgan švakā stāvoklī, arhīvā mums atrodas, ir viena krietni labāka Pēterburgā, bet es izmantoju Pēterburgas pasta muzeja priekšnieces, labvēlību bildēju fotoaparātu, bet mana kvalifikācija neļā uztaisīt. Tur ir Pēterburgē šī kārta vesela, diemžēl, bet, nu, jā, tā kā, bet tad pilns tas ceļš ir noslēts ar krogiem, un tāpēc tie 2000 tur mierīgi salasās, jo, bet tā ir nepieciešamība dzīves, un tāpēc uz to varbūt nevajag skatīties kā uz ļaunumu, kas tad sekmēja nemēga latviešu tautas no dzeršanos. Jā, tālāk, kāds tad apmēram izstādās krogs, no kā tas sastāv, ja mēs skatāmies šo te klasisko krogu stelpu, tad tā ir kroga istaba, parasti tā tad, nu, te var redzēt no brocas kaut ko, mēs redzam arī tajā pirmajā bildē, ko mēs skatījāmies, bija tā tad no mēnieku laikiem, tātad kroga istaba, kas tad ir tā vieta, kur sanāk parasti, un parasti tā visbiežāk ir, ja ieiet pa kroga durvīm kreisajā pusē, ir tāda kaut kā tradīcija, mēs skatāmies lielākoties, cik esmu skatījies, tenies bildēs kreisajā pusē šī te istaba, jo arī kreisajā pusē krogā visbiežāk bija zemnieku stadula arī. Viena istaba, kur visbiežāk ir viens galds, soli, uz kuriem sēdēt, nav tā kā tagad daudz galdiņu, pie kuriem varētu intīmi pasēdēt pārīšu, ja? Bet ir viens liels galds, un visi, kas tur ienāk apmetās, tad aiz krogas istabas tālāk atrodas krodzinieka istaba, kur viņš dzīvo, un parasti krodzinieka istabu saista ar krogas istabu. Durvis, kas ir, nu, ar diverām astā, tad ir tā apakšējā daļa, kas ir cieta un augšēja ir atveram, līdz ar to par šo te vietu krodzinieks vēro, kas notiek krogas telpā, un, ja vajag, tad pasniedz, ko vajag konkrēti katrā gadījumā. Tā kā tā bilde tā ļoti labi parāda šo te situāciju. Tātad kroga istaba, krodzinieka istaba, kas ir aiz krogas istabas, kur krodzinieks tad arī dzīvo ar savu ģimeni, bieži aiz, jeb kaut kur blakām, viņiem ir šī virtuve, jeb arī vidū tā apstādīja virtuve, kur tie gatavo tēdienu, citreiz virtuve atrodas stadulā, iespējams, ka, ne iespējams, bieži krogos ir faktiski divas virtuves,
ziemā tā, kas ir iekšā krogas tāpā, vasarā izmanto bieži šo te stadulu esošo, nu un arī zemnieki, ja viņam kaut kas līdzņemams, ja viņi dažreiz arī izmanto vai paši virtuvi gatavošanai, un te jau jūs esi pieļā visi, viena liela daļa atceraties jau ko mērnieku laiku. Jēra zupas gatavošana, kur paši tad cilvēki ierodas krogā, paši gatavo jēra zupu. Un tur nevajag pasūtīt, kā tagad, varbūt krogā būtu jāpasūti un jāgaida, ko jums atnesīs un jābrīnās. Viss ir pašu iniciatīvu, pašu gatavots, līdz ar to var būt garšīgāks. Tālāk, es krozinieku istabas, tā saucamais karstais kamvars, kur varēja arī drēbi žāvēt. Un tad jau labajā pusē parasti ir šis te vācu gals, ja viesu gals, ja smalkais gals, kur ir viena viesu istaba, kur tad ienāk, sanāk cilvēki nobaudīt kādu dzērienu, atpūsties. Un šeit smalkajā galā ir arī viesu kambars, kur acīm redzot varēja pārgulēt, atpūsties ceļinieks, ja bija šādi nepieciešamība. Bet klasiski vienā krogā parasti ir viena kroga istaba, nu, krodziniekiem vajag savu, da, un savu istabu, ja, un viena šī te vācu gala istaba, un viens kambars. Nav tā, ka vairāki lielāka kompānija, tad vienam tiek ierādīt istabiņu, otram, trešam, visi, ja, ja patiešām ir piekusuši, tad jā, lūdzu, ejiet vienā istabiņā, atpūšieties, guļiet, nav nekāds problēmas. Jā. To var arī citreiz redzēt kaut kādu smalkāku ļaužu ceļojumos, tad ir pašā Elīze von der Recke, cik teiz viņa raksta, ka ceļojuma laikā viņi nonāk kaut kādā krogā, kur grib atpūsties, un tad ierāda telpas, kur jau kāds ir priekšā, ja, tā kā tā ir normāla, tajā laikā padarīšana, tad cilvēki varbūt tās ne tik konfūzi neskatījās uz kaut kādām lietām. Apstākļi bija un cilvēki atpūtās, jā. Un te arī var ļoti labi redzēt tādu brotšēdu, bildē, kāds, kur šis viens lielais galds, sols, un tā ir tā patiski vienīgā mēbele, kas krogā ir un ko tad cilvēki izmanto, lai pie tās apsēstos pasēdētu, pāstu, pagulētu un dotos tālāk. Un tad te kaut kur, nu, brocs laikam nav uzīmējis, jau ir uzīmējis to kaut kāds zvērsi, bet vai tas ir tas malais skaits, par kur raksta straumēnos, es nemācēšu teikt. Nu jā, un tad tā otrā svarīgā lieta ir stadula, vieta, kur tiek izvietot zirgi. Un parasti, tad jā, ir šie te lielceļa krogi, tad parasti ir kreisajā pusē un labajā pusē stadula. Pamatēkai viena priekš zemniekiem, otrs priekš smalko ļaužu zirgiem un ratiem un karietēm. Bet, nu, klasiskā stadula, tad faktiski tas ir vienkārši šķūnis. Nu, Brīdavas muzejā ļoti eleganti būvēts un tur stāsts, ka tur ir ļoti ģeniāli arhitektoniskie risinājumi un tehniskie, jā. Bet nu, te mēs redzam arī broca zīmējumā šī te iebrauktu pa vidu gar malām vietas zirgiem, lai tad viņi varētu atpūsties, paēst, un laikam tā ir normāla lieta, ka viņi jāved iekšā stadulā, lai viņi nesaukstētos, un pa vidu tiek turēti rati. Un tad ir tā labā sistēma krogos, kad krogs ir zem viena jumta, bet tad stadulas ir platākas, patēki šaurāka, un tad tani savienojumā starp stadulu un pašu krogu ir šī te slīpās durvis, pa kurām var izbraukt tā. Līdz ar to ir samērā veiksmīgi atrisināts, ka nav rati jāgriež apkārt, vienkārši brauc no rīta, ja pēc atpūtas atkal ārā tālāk, un tas ir tāds varētu teikt. Latviešu zemnieku ģeniāls risinājums, lai nebūtu jāmocās ratiem pieblīvētā telpā, turklāt, nu, tagad jau jūs daudz neatceraties, bet kādreiz Latviešu bērnībā es atceros, ka laukos, ja rati bija jāgriež ļoti mazā leņķī, tad bija ļoti liela bīstamība, ka rati var apgāsties, jo tā konstrukcija samērā ir nedroša, un kad rati pārāk daudz sagriezti, faktis 90 grādos, tad veidojās trīs ritenis, nevis rati uz četriem riteņiem, un jau uz vienu stūru sēž smagāks vīrs, un pat ne ļoti smagāks, tad viņi uzreiz ir apkārt, un ja vazumāja kaut kas labs, tas viss ir ārā. Te to nevajag mierīgi braukt ārā un uz priekšu tālāk, kur ir jābrauc. Ja? Bet stadula tā ir svarīga lieta, kur bieži kaut kas interesants notiek, un tai ir jābūt. Jā, tad dabiski svarīgi tas, kas tādā krogā ir, un nu, nevajag dabiski iedomāties, ka krogs ir
ļoti pārbagāts dažādām lietām. Te ir bildi te, pie tukuma no vienas mūžas, kur ir zviedru laiku, dažādi metāli izstrādājumi glāzes. Vienkārši informācija, kā tās izskatījās pamatā no 17. Gadsimta laikam, ja var ticēt tam, ko tur teica cilvēki, kas to eksponēja. Bet tā, te ir tālāk tāds saraksts no viena mežotnes baznīcas kroga, tad inventārs 21. Gadā, ko mūžnieks ir savā inventāra grāmatā aprakstījis, kas viņam viss pieder un tātad, kas viņam ir konkrētā vienā krogā kādas mantas. Un ja mēs izējam cauri daudzus krogus, tad faktiski tie nosaukumi visur iet cauri līdzīgi. Varbūt skaidrs dažreiz mainās, bet ne īpaši, ja, bet tas faktiski tie ir tas obligātais inventārs, kas visos gan arī izvēlība lielākā daļā krogu ir. Un tad parasti kā pirmais iet degvīna ankurs, kāds zina, kas tas ir? Es arī ilgi nezināju, domāju, kas pa ankuru tāds, pēc tam no dzels. Bet ankurs tas ir maza muciņa. To tilpumu es īsti nezinu, bet tā ir kaut kas mazāks par to klasisko muci. Tad ir kaut kāda maza muciņa priekš degvīna no dzels. Tad izliešanai tā ir, tad tur ir viena. 5 alus stopi, tad redzam, nav baigi daudz to alus stopu. Līdz ar to šausmīgi daudz cilvēki, ja tur sanāk, es nezinu, kādas problēmas varētu būt. Tālāk divas alus kārnas, tad tās lielāki jau trauki alus pārnēsāšanai. Un tad ir pa vienam dažādi bleķa mēriņi, tad lai samērītu pamatā domāt, tad degvīnam. Pustopa mērs, ceturtdaļas topa mērs, tad ferdinga mērs, bet to tilpumis tagad nepateikšu precīzi. Un mazākais tad ir špicglāze, lai tad varētu veikt šos te mērījums. Tā kā dabiski ar tādu ļoti raibu mantu sarakstu šie klasiskie lauka krogi nedižojās. Un dabiski to, ko es te rādu, attēlā pilns ar glāzēm uz to krogā nevar cerēt, jo tās tomēr bija dārgas mantas. Un zinot, samērā vienkāršo, samērā varbūt tas paraupīja publiku, turēt kaut kādus smalkus kristāla traukus, smalkus glāzi, un tas nebija saprātīgi krodzinieka mērķis. Krodzinieks nav arī tas nabadzīgākais cilvēks, tie ir arī no 17. Gadsimta glāzes no zviedru laikiem. Kāds redzams, ja, no krodziniekiem parasti arī kaut kas pieder, jo tikai dzīvot no krogas ienākumiem nevienmēr ir ļoti droši. Krodziniekam kaut kas ir, bet ja mēs skatāmies pēc tā inventāra, kas ir krodziniekam, tad var teikt, ka krodzinieks faktiski samērā bagāts cilvēks, jo ja mēs paskatāmies 17. Gads plostiņu krogas mežotnes mūžu atkal, tad tas, kas viņam ir, liecina par samērā labu turību. Es pat teiktu, ka vienam zemniekam uz pusārkla zemes nav bieži tik daudz tādu mantu, kāds mēs ieraugam šādam te krodziniekam. Ja? Ar to viņš ir samērā pārticis cilvēks un dabiski tas biznesa, ko viņš nodarbojas, acīm redzot, to noteica. Tad, viņam trīs zirgi, katrs tiek nobērtās par 75 rubļiem gabalā. Tie, laikam, jau diezgan labi zirgi, varētu teikt. Ir četras govis, divi auni, divi saites, katrs par 9 rubļu gabalā. Vieni apkalti rati, divi neapkalti rati, vienas apkaltas kamanas, divas neapkaltas kamanas un trīs arkli. Cik ir pusārklas zemes? Pusārklas zemes. Cik tas daudz ir? Labs jautājums. Es tā tad pagājāt, kad tas būtu, kas ir zemes? Cik viņi varētu būt tur 300? Tas, jā. Bet viņš svārstās, jo jaunie zviedri izdomāja tādu dumu sistēmu, ka zemes gabals nav jārēķina pēc tās reālās kvadratūras, bet pēc viņa ienesīguma. Bet apmēram, kā tas šeit saka, šeit apmēram 20-30 hektāri kaut kur tā varētu rēķināties. Bet viņš svārstās. Tā zeme, Nē, ne tikai. Aram zeme, jā, papūve, dažreiz arī blēdīgāki iespied tur iekšā pļavas. Citreiz mēģina tās dabūt atsevišķi kaut kur ārā. Ja? Tā bieži ir spēle starp zemes īpašnieku un to, kas šo zemi tad tur. Bet 17. Gadā jau jārēķinās, ja, ka tas varētu būt vēl pirms tikko dzimbūšanas atcelšana tikai kļūs aktuāla. Tā tad ir tā saspēle starp mužnieku un krodzinieku. Un atkarīgs no tā, dabiski citas krodzinieks ir izmanīgs un
mužniekam izdevīgs. Jā, dabiski ļoti interesanti, jo parasti jau tenī kroga vēsture vienmēr runā par to, kur viņi ir, cik viņi ir likumi. Vienmēr interesanti tomēr zināt, kā tā iekšējā krogas dzīve ir. Un, ja tā ļoti rūpīgi caur, tad man ir kaut kur laimējies arhīvos atrast krogu patēriņu. Pēc tam attiecībā uz Ungurmuižu, uz Kampenhausen īpašumiem ir viņi ļoti bagāts, interesants fonds. Mēs glabājās Hederi insultā Marmurgā, kur ir ļoti bagātīgs materiāls, visādas sīkas piezīmes un. Daļai tās ir kaut kur parādīts tagad nesenajā daļliteratūrā par vācbaltiešiem, bet te, tad ir tā reālā dzīve, kas krogā ir, apmēram mēs redzējām, cik viens Ungurmuižu krogs. Es ceru, ka jūs apmēram visi nojaušiet, kur Ungurmuižu, tur tas ceļš, kas savienoja patis cējas ar to ceļu, kas gāja uz tālāk uz Straupa stalbe, tālāk Valmiera apmēram, jā. Un tad tās ir tās klasiskās preces. Un arī, ja mēs skatāmies citur, tad faktiski tas atkārtojās. Jā. Tas, ko regulāri krogā realizē. Tātad janvāra mēnesī 60. Gadā mēs redzam, ir divas mūtas salus. Tālāk Metch, tas ir medalus. Tad viena mūtas medalus, divas stopi degvīna un tabaka. Jā. Tā ir tās klasiskās lietas, kuras tiek pārdotas. Un tas ļoti interesanti arī skatīties cauri, kā tas mainās, jo lielākoties mēs redzam, tie cipari samērā līdzīgi, un tad ir pēkšņi mājas, kur acīm redzot, ir kaut kas bijis. Es vienmēr domāju, būtu ļoti interesanti uzzināt, kas mājā bija tāds, ka ir, nu labi, 4 mūtas alus tiek izdērts, bet ir 6 stopi degvīna izdērti. Vai tur ir bijusi kaut kāda ballīte? Kas tur ir bijis? Jā. Tas ir labs risinājums, bet ļoti interesanti vienkārši tad saprast, ka pēc ir pēkšņi, ir kaut kāds citreiz pat dubultīgs pēkšņi patēriņš, jā. Un vajag cerēt arī uzmanīgi iet cauri, ir arī pa dienām tie pieraksti, un citreiz var redzēt arī dienā, cik patēriņš pēkšņi kaut kādā vienā dienā vajadzētu skatīties, kas tajā nedēļas nogali ir kaut kas bijis, jā. Un tad būtu interesanti varbūt tās kādreiz atrast kaut kādās atmiņās, kaut kādus pierakstus, kas tajā reizē ir bijis šajā te, vietā, vai kādas medības, jau kāda kompānija bijusi. Tā kā, tu redzi to, tās izmaiņas. Jā, jo, iespējams, ka tur varētu kaut kā matemātiski skatīties, kurš ir tas veiksmīgākais mēnesis, kurš nav. Bet jebkurā gadījumā mēs redzam kaut kādi tādi samērā līdzīgi. Tā alus patēriņš, 2, 4 alus mūtas, 2 degvīnas stopi, bet dažreiz ir vairāk, un tabaka ir, un arī medalus, kas ir dabiski krietni mazāk apjomā, jo tas ir smalkāks dzēriens, dārgāks medalus, līdz ar to tā patēriņš ir krietni mazāks, būtu arī interesanti saprast, kurš ko ir dzēris, ja? Diemžēl nav nekāda, tā dokumenta nav saglabājušies. Un te ir otrā gada puse, atkal mēs redzam, jūlijā 3 alus mūtas, 8 degvīna stopi. Nu, tas vispār ir. Un tad ir ļoti interesanti, kas iepriekšējā neparādījās. Bet jā, tad šeit ir parādās knapsieriņi. Viens knapsieriņš, 2 knapsieriņi. Tiek pārdot knapsieviņi. Tā ir tā viena no retajām uzkodām, ko krogs piedāvā saviem apmeklētājiem. Un tā ļoti interesanti. Bet tikai gada otrajā pusē tas parādās. Ir arī, teiksim, vēl... Jā, tas tālāk būs, jā, arī dažreiz kaut kādas citas preces parādās, bet tā klasika. Tad dabiski krogs, kā es teicu, tā ir ekonomiska vienība. Ļoti svarīga ekonomiska vienība muižai, tā dod muižai samērā regulārus ienākumus un samērā drošu ienākumus. Jo, ja mēs skatāmies uz kaut kādu lauksaimniecību, dabiski vienmēr ir kaut kāds risks, ka labāks gads, sliktāks gads, bet, acīm redzot, tā ceļotāja plūsma tomēr samērā noturīga. Un tāpēc muižām ir ļoti svarīgi, pirmkārt, ļoti gudri izvietot šos te krogus savā teritorijā, lai tad viņi atbilstu visu interesēm, pārkalātu to tīklu pietiekošu labi un dotu maksimālu peļņu.
Un tā peļņa ir dažādi. Mēs skatāmies to visu vidzem, kurzem, ja viņi parasti svārstās krogam gadā no kaut kādiem dažiem simtiem dālderu, teiksim, ko var redzēt, 200, 400, 600 dālderi, un līdz pat tūkstošiem. Un šeit, no, ko mēs redzam Kopenhāgenam, 60. Gados šie te visi ungurmuļuši kūduma lenčmuļuši krogi, kas tad Kopenhāgenam 62. Gadā ienesa 2041 dālderi, 63. Gadā 2361. Viņš gan norāda, viņš tas ir Kopenhāgenas, norāda regulāri, kad krogs prasa arī kaut kādas investīcijas, un tās parasti tiek gadā piedāvātas, kur plus minus pusotas tūkstotas dālderu, līdz ar to, nu tā peļņa tad ir, ja mazliet virs pusotra tūkstoši, tad kaut kur, laikam, tīrā peļņa tad ir krogam 600-700 dālderu, kā kurā gadā. Nu, tā tomēr ir diezgan smuka nauda, ja, kas tad mūžē ļoti noderīga, jo mūžē ir no kaut kā jādzīvo, kaut kā jātīstās, un krogs ir viens no tiem, kas nes ienākums. Ja mēs procentuāli skatāmies, profesors Trocmiļais to ir arī rēķinājis, un citu vietu arī esmu mēģinājis pats saskaitīt šīs te lietas, un vēl arī citi vēsturnieki dažreiz skatījušies, procentuāli apmēram krogi nes mūžu saimniecībai ienākumos apmēram no 10 līdz 20% peļņas. Ja? Es domāju, ka jūs neviens neatteiktos no algas pielikuma 20% apmēram. Mūžē tas arī ir vajadzīga lieta, jo nu, tie ir kaut kādi ienākumi un par to, par tie viņi cīnās. Te viena piebilde, jo pamatā krogos mūžs pārdo paši producēto, tad šis te, šis te alus un šis te degvīns, kas tiek pārdots, tas ir pamatā, gan izvēlēt 99% ir pašas mūžas produkcija, jā. Līdz ar to mūža ražo un pati ar to pelna, ja mēs skatītos uz to kopējo apjomu, ko mūža saražo, tad te arī tā ir tā viena lieta, ko mēs dažreiz nu, tā, šķiriski pieejot šeit problēmai, sakam, nu jā, mūžnieki nodzirdīja latviešu zemniekus, no tiem 100%, ko mūža saražo parasti, alu varbūt vairāk, bet degvīnā ļoti maza daļa aiziet uz krogiem. Lielāko daļu vidzemē, jo sevišķi un arī krūzemē ļoti liela daļa no tā, ko mūži saražoja sevišķi degvīnā, to nopēr kronas, jo kronim vajag rūpēties par savu armiju. Armijā vajag veikt kaut kādus preventīvus pasākumus, un tāpēc degvīns tiek iegādāts lielai Krievijas impērijas armijai, pietiekoši lielā skaitā, un vidzemes un kurzemes mužniecība, vidzemes vairāk, kurzemes mazāk, bija šajā ziņā iegūšas nu, tādas privilēģijas pārdot savu degvīnu bruņotajiem spēkiem, un līdz ar to lielākā daļa, kas tika producēta, aizgāja armijai. Ja, krogos nodzēra, ja tā var teikt, tikai kaut kādu mazu daļu, un līdz ar to nevar teikt, ka mužnieks, pamatā ražo, lai apdzirdītu zemnieku. Ja? Tas īsti neatbildu patiesībai. Kāpēc armijai vajadzēja alkoholu? Atsim redzot, tur ir vairākas lietas. Nu, viena lieta dabiski, lai būtu drošāk iet zaldātiņiem kaujā, jo tomēr laikam baili ir mazliet. Tas ir viens otrs, tomēr alkohols ir sevišķi, ja mēs ņemam vērā to sanitāro situāciju, kāda ir 18. un 19. Gadsimtā. Ir pietiekoši bārga un alkohols tomēr izzināmā mērā tāds labs dezinfekcijas līdzeklis gan tam ēdienam, kas tiek lietots, gan arī ievainojumiem. Ja? Līdz ar to nu, tur arī ir kaut kāds tamērā, racionāls aprēķins, kāpēc tas degvīns tiek armijā tik daudz patērēts. Nu jā, tātad teiktiem. Tad ir arī interesanti, ka ik pa laikam parādās arī krogus, nu, atiet, ēdienu karte kaut kādas citas lietas, bet ja mēs redzam mūžas dokumentos, ka mūžas ik pa laikam kaut ko vēl dod krogiem, un vairākās vietās matradas tādas interesantas norādes gan vidzemē, un te konkrēti ņemts arī tie paši Kopenhāgena, gan arī citu vietu, tas ir, ka rudenī mūžas samērā lielā skaitā piegādā krogam ābols. Turklāt ir ļoti interesanti, ka ja citur vienkārši piegādā tik un tik daudz ābols,
nu, rudens savu laiks, un līdz ar to, acīm redzot, tādu ļoti lielu sapratni tanī laikam muižām nav, ko ar āboliem var darīt, ka varētu konservēt, spiest sulas, taisīt vīnus un kaut ko, jā, acīm redzot, kaut kas paliek pāri, un līdz ar to, to piegādā muižām. Man ir ļoti interesanti, ka lielāko tiesu visur ir kaut kādi cipari, tik un tik pūri tanī mēnesi, parasti tas ir augusts, septembris, dažreiz vēl oktobrī, novembrī ir bijuši piegādes āvoli. Bet tad kaut kādos citos dokumentos es atradu norādi, ka šie āvoli tiek piegādāti un viņi tiek žāvēti. Es pieļauju, ka jūs daudz atradaties tagad, jo tā nav tāda baigi populārā lieta, ja, bet kādreiz Latvijā Omis ļoti mīlēja āvoli sagriezt, sažāvēt un tad visu ziemu arī es redzot līdzīgi, tad arī risināju šo problēmu krogi, tad žāvēja šos ābolus un tad tie acīm redzot bija kaut kāda uzkoda, kas tagad mums populārs ķiploku maizītes krogos un kaut kādas cits lietas, tad tā laikam bija. Varbūt, nu, tad ja prasīja braucēji kaut ko uzkost, tad krodzinieci iedev šos te žāvētos ābolus, lai tad cilvēki viņus pazelē. Tā ir vēl viena lieta. Tad ir interesanti, kad arī vēži ir tās produkts, kas krogos parādās. Un daudz vieta ir tā situācija, ka muiža uzliek krogam, tieši krogiem pa pienākumu gādāt pēc vēžiem. Atcīm redzot, tas nu, pietiekošs laiks viņiem bija, ja biemaņas kaut kāds ir vienkārši tradīcija, ir daudzās vietās šeit arī tātad Kampenhausen īpašumos, ja, ka krodziniekiem ir jāpiegādā vēži muižai, un līdz ar to tas mums tāds fiksais secinājums varbūt nedaudz, ja, es pieļauju, ka muiža, tas ir muiža, krogs, krodzinieks, tad rūpējoties par muižas vēžiem, arī parūpējās par sevi, un līdz ar to vēži bija pieejami arī muižās, jo muiža prasa konkrētas norādes. Ir dokumentos ir precīzi norādes, cik ir jāpiegādā, ja, 36 gabali, 4 duči ir sadalīts, teiksim, arī Kampenhausenas ir sadalījis, kūduma krogs tanī dienās piegādā, ja nemaldos, ceturtdienās bija, un leņču krogs bija piekdienās, tad bija kaut kāds ritms, bija saraksts, ja, un krodziniekiem bija jāgādā par šiem te vēžiem. Un līdz ar to arī es pieļauju, ka varbūt kaut kādu vēžu palika arī krogā, ja gadījumā vajag. Un dabiski, ka tāds vēzis pie alus ir ļoti laba uzkoda. To mēs visi esam kaut kur nejauši dzirdējuši, ir lasījuši. Nu jā, te ir daži cipari par to apjomu, ko brūvē, un te var arī redzēt, ka 18. Gadsimtā, 60. Gados, sakot tie paši dokumenti, muiža specializējās divu alu smārku brūvēšanā. Brūvēšanā tad ir tā saucamais hausbieri, mājas alus, kas ir krietni mazāka apjomā, un acīm redzot, tas bija kaut kāds kvalitatīvāks produkts, ko pamatā patērē iekšēji muiža savām saimnieciskām vajadzībām, pie brokastīm, pusdienām, vakariņām, kā viņi to bija paredējuši. Un tad ir krūgs bija, krogus alus, nu vēl plus vēl medalus, ja, bet tas šeit neparādās. Un, ja mēs redzam, teiksim, 62. Gada, nu, 61. gada sezona, parasti tā sezona ietalus brūvēšanai kaut kur no rudens līdz augustam. Augustā parasti tiek, ir, nu, ir citreiz novembrī, tad ir dažādi tie rēķini. Ja. Šeit mēs redzam, ka šim te mājas alum ir tas, nu, noslēgums ir novembrī, muižas alum ir augustā, tad, bet mēs redzam, ka tos gadu, te ir gadā 320 mucas, te ir nu, mazāk, ja, tur augstākais, kas ir 230, ja, bet nu, tas ir krietni mazāk nekā krogus alus. Tāpēc, ka krogus alus patēriņš lielāks, tāpēc to arī ražo vairāk. Un te ir arī, variet mēģināt mājās to taisīt, tad 8 līdz 15 pūri iesala, 15 līdz 20 līdz funti, tad tie ir reiz 20 māciņas apiņu, un no tā tad iznāk 6 līdz 10 mucas alus, ko ražo. Kur muiža patērē iekšēju alu, nu, dabiski kaut kāds nepieciešamības pasākumos, medībās, svētkos, jo muižā ir normāli, ka tiek svināti pa laikam svētki. Tā varbūt tas tā foršā lieta, ko mēs redzam pa 18. un 19. Gadsimtu muižu, ka muiža regulāri dzīvo ar viesiem. Ja? Tā ir normāla lieta, ka muižā vienmēr ir viesi. Tāpēc arī muižās ir daudz guļamistabas, kur viesas izguldīt, un tā normāla lieta, ka ja cilvēks iebrauc ar labiem nodomiem vakarā muižā pārgulēt,
tad viņam bieži tā pārgulēšana ilgst pusgadu, gadu, jo tad viņš no rīta, ja viņš ir braukt projām, viņam saka, nu, kur tu brauksti, nedēļas beigās ir medības, nu, jāpaliek uz medībām. Labi, tad pārdzīvo medības, bet nākošā nedēļa ir pie kaimiņa mužinieka medības. Ā, nu, tad ir jā. Un pēc nedēļas saklās, bet tur tagad blakus pilsētiņā ir teātra izrāde, un tā tas turpinās, un tad vēl kaut kas atbrauks, un tā ciemošanās ir ļoti ilgstoša. Ja? Mēs šodien esam steidzīgi, mums nepatīk ilgi kavēties, toreiz cilvēki bija ļoti saviesīgi, un tāpēc tāds alus daudzums ir vajadzīgs mužā. Tā ir viena lieta. Otra lieta ir tā, ka mūža regulāri arī prezentē, jeb dod alus saviem cilvēkiem, un te tie foršie saraksti, ko Kapenhauziena ir atstājusi tās mazas, un izvērtā kā man šīs te cetelītes, kas kādreiz esmu arhīvā jaunībā veicis izrakstus, ja, ir Kapenhauzienai, kur viņi tad raksta dārzniekam, divi stopi alus, kučierim, viens stops alus, tam vēl. Un tas interesantākais ir, ko izpējams ceru, ka neviens nav mediķis. Bet toreiz arī bija tāds uzskats Kampenhauzienai, ka alus viens pustops, alus regulāri jādod visām sievietēm, kuras zīda bērnus. Ir ierakstīts, ka visām mātēm, kas zīda, pustops alus nedēļā ir jādod, jo tas uzskats, ka tas kaut kā palīdz ražot mātes pienu, un nu, tad mužai ir tas patēriņš vajadzīgs arī pašai, bet kroks tā ir jau lieta par sevi. tad te vēl viens tāds smuks gabals no Straumēniem, kas tad to situāciju nedaudz varbūt arī jau raksturo, kā tas izskatās, tās visas lietas, kroga lielā istabī pilna ceļā braucējiem, kas nolikuši uz galiem savas ceļa kulis, izņēma no tām cibiņus ar sāli, nokaisītu gaļu, sviestu un rupju maizi, un ēda piedzerdami alu. Citi atkal bija nolikušies ar visiem kažokiem uz soliem un krāts lielu krākšanu. Kroga istabas grīda bija grūvi šaina, jo gadiem netīrītu, tajā bija sakrājušies daudz pagastu dubļu. Tātad, te ir arī tā nu, pamata funkcija krogam ceļinieku paēdināšana, padzirdīšana, bet tā paēdināšana pamatā ir, ja mēs runājam par klasisko zemnieku krogu, jau zemnieku galu, paši līdzi ņemtais provians ir pārtika. Ja? Tas nav tagad, ja jūs ieiesiet krogā ar savu pudeli, tad jums aizrādīsim ar savu desu maizi, teiks, ko jūs dariet. Ja? Tas ir normāli. Ja? Ir tāds ļoti foršs žurnālā The Sinland. Ir tās ļoti foršs apraksts vienu vācu ceļotāju par to, ko viņš krogā atrod. Viņš arī pati saka, vienīgais, kas krogā ir, ko var pasūtīt no ēdiena, ir alus, kur viņš norāda ļoti slikti gan, nu, bet tas ir vācietis, ko viņš zina no latviešu alus. Jā. Viņš saka, 99 gadījumos no 100 alus ir novadējies, skāps un silts, bet olu jums uzseps, jo ikvienai krodziniecē ir olas pietiekošā skaitā, tad ir kaut kur vistas. Ja. Tā ir tā varbūt vienīgā lieta, bez tā, ko es te pieminēju, bez knapsieriņiem, žāvātiem āboliem, varbūt kādreiz vēžiem, vēl varēja varbūt pasūtīt ceptas svēršatas, ceptas olas, ja kulteni, nu nezinu, ko bet pamatā zemnieks ēd savu. Tā ir viena lieta, un tad te ir tāds ļoti foršs secinājums, kā to, kāpēc, kas notiek krogā raksta Ēvalds, 1818. Gadā Ēvalds nav nekas mītisks, tas ir herhūtietis, nu herhūtiešiem dabiski tāds savdabīgi, varbūt tas pieeja vispār krogiem un dzeršanai, bet viņi nav atturībnieki, to nevajag jaukt, viņi arī lieto alu. Un nevēl, ka bija Cincindorfā lielā jubilē, 2000. Gadā, tad tur bija herhūtē trīs alus punkti, no kuriem varēja dzert visi. Tā kā viņi nav nekādi atturībnieki, kā viņas dažreiz zīmē, bet tad Ēvalds jau ļoti labi, un viņš ir brāļa draudzes sveicina vadītāja 1818. Gadā, vāc brālis, kas šeit ieradies, lai tad mēģinātu kaut ko darīt, un viņš tad arī ļoti labi apraksta to situāciju arī par krogiem, tātad augstums, kāds zemniekiem ir jāiztur savos bieži garajos ziemas braucienos, pieprasa nepieciešamību pēc, un tā nepieciešamība, es tu noslinkoju, bet viņa tekstā viņa pastrīpotu. Nepieciešamība pēc sasildošiem līdzekļiem, lai arī cik īslaicīgi ir degvīna iedarbe, tas tomēr ir diemžēl vienīgais, kas ir pieejams zemniekam krogā.
nopirkt siltu ērienu, viņam nav naudas, un uzsildīt savu, līdz paņem to sasalušo pātiku, reti, kad krogā ir iespējams. Jo bieži krogiem jāuzņemas vienlaicīgi zemnieku simti. Tāpēc viņš meklē iespēju sasildīties ar degvielu un to dara atkārtoti, līdz tas kļūst par ieradumu. Tāpat es vienu no tām retajām vietām, kur arī tiek varbūt tās nedaudz mazs akmens krogs dārziņā, kad cilvēki varbūt pārāk bieži dzer, kaut gan, ja mēs paskatīsimies kaut kādu pusgadsimtu vēlāko brāļu kaudzītes, viens no brāļiem kaudzītiem raksta, ka nu, nekādā gadījumā tas nenovad pie nodzeršanās. Bet, nu, Evaldam dabiski, kā brāļdraudz pārstāvim, viss, kas ir vairāk par divi, liekas jau slikti, jo, nu, harhūtiešiem šī te pārspīlētā mērenība, un tāpēc varbūt tās viņš tā satraucās, ka zemnieks katrā krogā šo degvīna mažo stopkiņu izdzer, lai sasildītos, nu, jā, bet viņam jau var vajag, nevajag, negribas nosalt, jā, tā izeja, bet tā situācija tāda bēdīga ir. Jā, un tad te ir tāds vēl viens ļoti jauks kaudzīts Matijas citāt, tātad dzerts, un te ir tā ideja, jā, kas ielīt, ka nav nemaz citu rākiem. Dzerts jau tolaik arī tika stipri vienu, un krogu uz visiem ceļiem bija bezgalda daudz caur cauriem, uz vēstēm divām vai trim viens. Tā, ko es teicu, tas noteikams ir divi līdz četri. Bet rudiņos un īsti ziemas ceļa laikos, jo vairāk uz lieliem lielceļiem viņi stāvēja, ceļa ļaudīm tā piebāsti, ka pat grūti nācās dabūt vezumam vietu un zirgiem sili. Dažreiz bija jābaro zirgi pat ārpus staduliem, kad iekšā vietas trūka. Krodzinieki lēja liedami pa stoiku slogiem korteļus, puskorteļus vai mazākus mēriņus par petaku, par diviem grašiem vai pat par grāsi. Tomēr liela, bravurīga piedzeršanās ar trokšņiem un kaušanos, kā vēlāk, nenāca nekur dzirdama. Jā? Nu, bet tas ir jau kopš Romas laikiem, ka toreiz viss bija labi, tagad ir slikti. Jā? Es pieļauju, ka tagad arī saka daudz. Toreiz bija labi un tagad ir sliktāk. Krogs dabiski pilda arī tenī ikdienas dzīvē kaut kādas funkcijas. Un ļoti interesanti, ka krogi ir gan izvēl vienmēr līdzdarbojušies zemnieku nemieros. Ja mēs paskatāmies lielāko tiesu visu zemnieku nemieru, sākot ar 18. Gadsimta 70. Gadiem, galvas naudas nemieri tālāk, kauguru nemieri 19. Gadsimtā 20. Gados, kas tur ir. Tad, lai tas tiesas komiski būtu lielāko tiesu, tie vienmēr notiek tās runāšanas, ko darīsim, kā darīsim. Kāpēc darīsim, tas visbiežāk notiek krogos. Dabis šī bilde, kā jūs varbūt atceraties, ir no mērnieku laikiem un galīgi citā sakarā, tie nav nemieri, bet nu, tā bilde tādi, kad, kas uzrunā, kad lūk cilvēki tur par kaut ko vienojās, jā, bet kurā gadījumā krogs ir tā vieta, kur cilvēki sapulcējās un nu, ļoti bieži tieši tiek radīts lūk tanī un tanī krogā zemnieki sanāca un līdz ar to mēs varam patiski ļoti droši teikt, ka zemnieki nemieros krogs bieži ir spēlējis tādu savdabīgu nemieru štāba, ir nemiera centra vietu, kurā tad ir kaut kādas rīcības izrunātas līdz ar to tad te mēs arī varam runāt par kaut kādām krogas funkcijām tanī ikdienas dzīvē, kas šajā te 18. un 19. Gadsimtā krogam ik pa laikam tiek ierādīta. Tad ir ļoti interesanti arī no teātra vēstures mēs redzam, ka jo sevišķi 18. Gadsimta pašas beigas 19. Gadsimta samērā bieži krogos tiek organizētas teātra izrādes. Īpat kaut kāds laiks, ko rakstīts no teātra vēstures pētniekiem Bērziņš, kad tas, ka teātra izrādes kaut kur laukos tiek organizētas krogiem, esot kaut kādā vienā momentā arī piedevis tādu, varbūt tās nedaudz nenopietnu attieksmi pret teātru, un kas tāds teātrs ir, ka to var krogā uzrast, līdz ar to teātrs iegūt tādu nedaudz negatīvu, jau viegprātīgu imidžu, bet tas esot tikai diezgan veiksmīgi pārvarāts un dabiski, ka krogs tam savām pietiekoši plašajām telpām, ir sevišķi ziemas laikā varēja būt ļoti laba vieta, kur attīstās šī te, nu, samērā populārai ceļš 19. Gadsimtā latviešu tieksmi spēlē teātri un tieši krogi ir tā vieta, jo mēs paskatieties reāli, kur citur laukos var spēlēt teātri. Baznīcā tas būtu grēks laikam liels, mužā jau nu diez vai. Tad vienīgā lieta indaviski krogs, tā ir tā sabiedriskā vieta, sabiedriskais klubs, kurā cilvēki var sanākt. Tad ir kaut kāds laiks, pakāpeniski sevišķi pēc brīvlaišanas, kad attīstās tā zemnieku pašpārvalde, zemnieku tiesas,
un mērnieku klēkoši. Šīs lietas ļoti labi aprakstītas, tātad kā runas vīriem, kuri spēks. Un kamēr tiek būvēti šie te pagastanami, pagasties, ir kaut kāds laiks, kad vietējā pašpārvalde sanāk arī krogos. Jā, līdz ar to, tad ir kaut kādi momenti, kad vietējā pašpārvalde arī dislocējās krogos. Nu, viņai nav regulāri jāsēž, jā, jāsanāk, varbūt tās ir kaut kādi periodiski, jā, un līdz ar to, tad tas, tā sējušana vieta ir tieši šī te, šis te krogs, kur tad zemnieks sanāk, lai risinātu savus kaut kādas iekšējās kārtības lietas, savas attiecības ar mužniekiem, lai iztiesātu, ja bišķirtu kaut kādas strīdus savā starpā, līdz ar to krogs kaut kādā laikā arī spēlē šo te pašpārvaldes rezidences, jeb sēdekļa vietu, ja, arī to var ieraudzīt. Un dabiski, ka krogs ir arī tā vieta, kur cilvēki dodās izklaidēties, bet tāds krogs, kā tāds organizētāks izklaidēšanās vieta, vairāk parādās 19. Gadsimta vidū otrajā pusē. 18. Gadsimtā tomēr runāt, ka zemnieki ļoti bieži dotos uz krogu, lai kaut kā izklaidētos, nu, tas nav tik bieži ieraugams. Nu, faktiski to grūti ir kaut kur fiksēt, ja literatūrā tas tā neparādās labi. Ir kāzas, kas tiek tur organizētas svētdienās pēc dievkalpojumiem cilvēki sanāk krogā, bet vienkārši tāpat aizbraukt uz krogu, izklaidēties. Tas 18. Gadsimtā, man tā liekas, ir samērā neiespējami, jeb nereāli. 19. Gadsimtā jau jā, cilvēks ir sevišķi, kad ir dzimbušana atcelt, cilvēki brīva, brīvāk jūtās un nu, dabiski meklē kaut kādas iespējas. Un, man tā liekas, tev ļoti labi arī Edvards Vīrs traumē no saprakst šo te situāciju, kad cilvēki dodās uz krogu izdejoties. Un citāds krogu istaba, kurai alu smarža bija tik stipri. Un tā pirmā aina vienmēr tā liekas nedaudz mītiska, kā viņš veiksmīgi dot uzrakstījis traumēns to visu. Tātad krogu istaba, kurai alu smarža bija tik stipri iesūkusies griezdu baļķos, sienās un grīdā, ka to nevarēja izdzīt ne mazgāšana, ne vēdināšana. Un likās, vēl pirms sēkas celšana, šie koki tikuši mērcēti ilgu laiku alū. Pieplūda pilnu ļaužu. Šī telpa kā liela mute dvašoja rūkto un reminošo apiņu dvašu. Muzikantus, violnieku, klarnetistu, taurinieku un basistu kaktā iespiestus nevarēja saredzēt. Bet no vietas, kur tie atradās, nāca tik ātras polkas skaņas, ka 15 pāri uzreiz sāka griezties. Nedejotājs sita kājām līdz un visa māja sāka drebēt. Un tur tālāk rakstīts, ka pat bezdalīgu līdzi skrita zemē no tās drebēšanas, bet nu, tas tā. Tad arī krogs, pakāpenis krogs kļūst par to institūciju, ko mēs varbūt šodien vairāk pazīstam, tādu izklaides vietu, kur cilvēki sanāk papriecāties, izdejoties, papļāpāt savā starpā, kas jau ir vairāk to mums. Kaut gan, nu, arī šeit mēs redzam, krogs ir tikai tas, kas dod alu, jā, kaut kādas ēšanas lietas. Tā šajā laikā nav tik populārs, cilvēki cenšas tomēr ēst pamatā mājās un ceļā ņemt līdzi savu, nevis cerēt uz to, ka kāds viņus pavārās. Tā ir tomēr tā tipiskā lieta krogam, ko mēs šajā laikā redzam. Nu jā, te mēs varbūt varētu arī likt ar punktu. Paldies par jūsu pacietību. Kā tik kaut kur bija internetā rakstīts vispa krogiem varbūt arī vēl ne, bet nu, tāds maziņš ieskats krogs kaut kādās niansēs, es ceru, līdz jums nonāca. Varbūt ir kādi jautājumi? Jā, vai ir. Lūdzu. Sakiet, vai kroga netika kā sportzāles, jo es esmu tāds iecīgs klasīgs, pagās stiprinieku apstrīdēšana notika krogā, un latviešiem tradīcija bija tāda, kur tas apstrīdētājs ar to otru pārmīšu sasitieniem, kurš paliek kājās, tas ir uzvarētājs. Jā, ir kaut kādi tādi mēģinājumi pētīt latviešu nacionālo sportus līdz olimpiskās kustības 20. Gadsimtā. Ir viens interesants raksts arhīvu žurnālā, bet es nepateikšu, kurā numurā, bet kur ir arī mēģināts apsakot. Un tad tur ir tāds līdzīgs ties, ko jūs sakiet, jā, ka krogos ik pa laikam notiek arī bez teātra izrādēm vienkārši sasildīšanās un ik pa laikam tad cilvēki arī sanāk, arī, lai samērīto spēkiem. Par to jūsu versiju varbūt arī tā. Es zinu, ka ir uzskatīts, ka ir bijusi tā vilkšanās ar pirkstiem.
savā starpā, nu, sāķējies un kurš kur pārvilks, ir bijis tāds, protams, tā kā, kaut kāda sportošana tāda varbūt samārā vienkārši pamatā balstīt uz fizisko spēku, arī šajos krogos notika, ja par tām, par to tiek runāts arī, jā. Ir arī, ja nemaldos straumānos, tur arī viss tāds muļķības rakstītas, kur viens tur paņem kausu zobos un griež viņu, un tad tur sāks atcenties, kurš var vairāk noturēt zobos, zobos smagumus kaut kāds, jā. Bet, nu, tas jau ir vairāk, nu, cilvēks, ka viņš iedzērs, tad viņš uzsādām. Everģēlībām ir gatavs, lai sacenstos un pierādītu sevi, jā, bet, nu, varam arī teikt, jā, es par to domāju, bet tā neieliku, jā, krogs kā sporta zāle, bet, jā, vieniem šaubām, tad to var runāt arī, jā, jo, nu, tur sanāk cilvēki, un, nu, tas jau ir arī, mēs redzam, mērnieku laikos, kur tad čangalieši un slātavieši sanāk, zeizit šī te sāncensība, kurš ir labāks, jā, un krogs ir tā labā vieta, kur to var darīt, jā. Jā. Jā, neapšaubām. Bet vai tas kaut kā neiet kopā ar tikumību? Nē, nē, normāli, kāpēc, lai sievieti neiet krogā? Nu, ja tur ir pasts un ziņu pārvadāšana, tur skaļam, ka vīri iesaistās, vai tur... Nu, kā ierēdņīgi, jā, jā. Tur viss, kurā brīdī tā sievietes tur nonāk? Nu, kā klients un krodzinieca, šī sievieta. Krodziniekam taču ir ģimene. Jā, krodziniekam ir ģimene, krodzinieca sieva ir tā, kas arī bieži arī apkalpo. Un sievietes arī nāk pēc baznīcas, ir, arī sievieti iet krogā, viņi arī jāsasildās, ja viņi kaut kur dodās ceļā, ne, tas ir normāli, tur nav nekādas aizturis, ka sieviete krogā nevar iet, ne, ne, ir pat, ne, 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 Latvijas teritorijā šādas te problēmas nepastāvēja. Ne. Citās problēmas, citur ir, ar skolām ir problēmas, jā, kuras ir mazāk nekā krogi, ir, bet tas ir vairāk iekšējais tas uzskats, ka pēc ir jāsūta meitenes skolā, nu, cik var iemācīt, tik var iemācīt, nav tik trāki, jā, varbūt, tur ir ilgāk laika kaut kāda aizture, bet krogs, nu, tā ir dzīves sastāvdaļa, kurā ir vienkārši jāieja tik pa laikam, nu, kāpēc, lai tas tā būtu slikti, nē, nu, pat paskatieties, pat Blaumaņa romānos sieviete ir krogā. Nu, ir arī tur tās sliktās, kas tur pavedien, tos nav vīriešu. Un tas ir tāds, varbūt tās ir mītisks stāls daļā krodzinietes, kas parasti aizved vīriešu neceļos un rada problēmas. Bet no viņas ir, jā. Gan kā darbinietis, teiksim tā, gan arī kā apmeklētājs. Jo ir arī vēl krogs dabiski, tiek vienmēr piesaukts kā... Tas gan dabiski vairāk uz vīriešiem attiecās kā klaušinieku līšanas vieta, kur parasti krogos tas tiek slēgti šie te līgumi par, klaušini, par kalpiem. Un tad bieži saka, nu jāpapriekš piedzird, un tad dod parakstīt stūbu līgumu. Nu, diez vai tik traki bija. Nu, var jau būt, ka kādreiz kādas dumš gadījās kalps, tad tam arī tā izdarīja. Ja? Bet sievietes ir jā, normāli, tā nav problēma. Nav, nebija rakstīts sievietiem ieeja. Slēgt, nekādā gadījumā, nē. Arī jālīdz krodzinieks, kas tas ir darbinieks, ko mūžinieks, kā īpašumā, darbā, kas tas ir? Krodzinieks... Viņš pats nopelna, viņam nemaksā algu, viņš pats šeit nopelna, bet visbiežāk, bet... Viņam tas krogs nepiedar? Nē, lielāko tiesas, mēs, ja mēs skatāmies 18. Gadsimtā, nekādā gadījumā 19. Gadsimtā varētu būt, tu esi vēl nāc tik precīzi skatījies, tu varbūt tā sāk mainīties šīs te juridiskās attiecības, varbūt Niedras kungs, kas nodarbojas 19. Gadsimtu vairāk zinās par tām tiesiskajām attiecībām. Mūža viņiem izsniedz algu, pateic, tas maksā tik un tik, un 10% no tā bija viņā. Nu, viņš, protams, prata arī uzvārīties, jo nepavēlt, ja mēs paskatāmies katrai to, kas ir kas, ja, vai kas viņš ir Latvijas, lai to izdāvāt. Tad ir, tur ir daudz krodzinieki. Krodzinieks, tas faktiski bija tas pats, kas saimnieks lauku sētā, jā, viņam bija saime. Viņam, protams, bija ģimene, jā, un viņam bija gan viena kalpu ģimene, kas pie viņa dzīvoja klāt, un arī strādāja kā krogas puises, un arī viņam bija krogas meita. Tā nebija tikai funkcija, teiksim, apkalpot tos, nu, kā saka, dzērājs vai ienācējs, tajā krogu. Klients. Nu,
rūpēties par krodzinieka lopiem, par krodzinieka nu, saimniecību un tā tālāk. Tāpat kā krogs puisim bija jārūpējās par krogus apmeklētāji, nu, zirgus novietoši, jāskatās pie viņam tur. Vai viņš tur nezod tā paša krodzinieka auzas vai sienu un tā tālāk jāuzman kārtību krogā. Bija šausmīgs stingri noteikti, un tas jau no 90. Gadsimta sākuma, ko krodzinieks drīkst darīt un ko nedrīkst. Ceļotājs drīkstai uzturēties krogā naktī, ja? Bet vietējais puses vai vietējais saimnieks pēc desmitiem krogu vairs nedrīkstai uzturēties. Tas jau bija pārkāpums, un krodziniekam bija jāgādā, lai šie visi stingrie noteikumi tik ievēroti. Arī tāpat kā Koša kungs te minēja par to kaušanos krogā. Ja? Krodziniekam bija uz jebkuru, kā saka, uz pirmo tādu redzējumu jāpārtraukt šādu te lietu. Ja viņš to pats nespēja pārtraukt, viņam bija jāicina pārējie palīgā. Noteikumos bija rakstīts, ka pārējie obligāti jāiet krodziniekiem palīgā šādas te, nu, ārpus ekscesa darīšanas novērs. Un ja jūs gribiet uzzināt par krogiem kolosāli perfekti, vairāk nekā straumēnos un šīs te kaudzīšu tekstos, ja? Iet uz valsts cerpību, tu jau padesi tiesi pilsēm visu kaut ko. Ainas ir atspoguļotas no A līdz Z, un tā ir kolosāli. Tur jālūk, ka pa 19. Gadsimtu tur. Lai uzzinātu par to, kā mēs esam kādreiz dzīvojuši, ja? Kas ir bijis mums svarīgi, kas mums ir bijis mazāk svarīgi. Un kā tas viss mūs ir kopā novēks līdz šodien. Un tur arī parādās kolosāli tautas raksturis, dažādi tipu raksturi. Un tā joprojām un tā tālāk. Un par vidzē, piemēram, es esmu pēdījis ļoti daudz par krodiem ir materiāli tieši tās pagasties protokolos, sākot jau no 19. Gadsimt 30. Gadiem līdz pat 90. Gadiem. Vesel gandrīz no 70. Vai pat 100. Gadu ietvaros, tur mēs varam saukt nācijas psiholoģisko, etnisko un, nu, kā mēs vēl gribam antropoloģisko portretu atrast, ja kurā griezumā. Tieši tā es teiktu krogu saimnieks. Paldies par Es vēl gribētu tikai piebilst, ka tā situācija juridiski mainās dabiski pēc brīvlēšanas, bet līdz brīvlēšanai pamatā, nu, arī dabisks krogs ir muižnieka, bet tas, kas ir krodzinieks, tur var būt gan brīvs cilvēks, gan arī ir daudz gadījumi, kad krodzinieks ir dzimcilvēks. Es pat ir muižnieka. Gan latvieši, gan arī ir tā saucamie mazvācieši, respektīvi ne aristokrātiski izsadz, bet nu tie ir ļoti maz. Lielākoties ir dabiski vietējie krodzinieki tomēr. Nu, jo, nu, kurš tur mazvācietis tur nāk strādāt krogā, viņi tomēr daudz strādā, var attiekt, smalkākos darbos nekā krogā, jā. Tas ir baigi atbildīgais darbs krogā. Katrs to nevarēja darīt vispār. Tur viņam bija jābūt arī cīkstoniem. Ne, un ne, tur bija jārēķina un... Kārtības sargām un visam pārējām. Jā, bet... Viņam bija jābūt lasīt. Ar to disciplīnu, jā, ir viens foršs gadījums, un to liekas es, jā, par viens, ir viens gadījums, 1828. Gadā bijis, arī par tām pašām, ko jūs sagiet, kaušanām, un ir viens, viena karaspēka daļa atgriezusies no Ventspils, no kaut kādiem rakšanas darbiem, Un viņi ir apmetušies krogā vienā, kaut kur ap Jaunpili, man tā liekas, jā. Un ir interesanta situācija, ka tā karaspēka daļa ir gulējusi, un tur bijuši krogā zemnieki, kas ir trokšņojuši. Un tad ir sūtīts virsnieks viņus mierināt, un viņi izsmējuši nav likušies nezinis. Tad pēc kaut kāda vēl laika tie karavīri viņus izmetuši to zemnieku sārāju no krogā. Viņi ir izgājuši pēc kādas stundas, divām viņi bijuši apakaļ un atkal turpinājuši tur dzert līdz ar to. Tie noteikumi, nu, viena lieta, kas ir uz papīra, otra lieta, kā tas realitāte ir. Un bieži tie risinājumi ir ļoti interesanti. Un tad šī lieta nonāk līdz tiesai par to, ka ir dzerts un tiesā uzvar, sākumā muižnieks saka, ka ne, nu, bet... Armija ir traucējusi krogam veikt savus pienākumus, un armija ir traucējusi, tur ir tieši tas punkts ir ierakstīts, zemniekiem atpūsties, viņa, to, ko šodien mēs sakam, uz viņu tiesības atpūsties, un tiesā viņi vinē, un tie nemieru celāji nesaņem nekādu sodu, rizāk tiek pārmetums armijai, ka tā ir, nav ļāvusi zemniekiem atpūsties, jo tas arī iekrita, tur bija arī skaidrojums, ka tie kaut kāda diena,
uz Miķeļiem, tas ir Miķeļi vakarā, un kā Miķeļi vakarā var neļaut zemniekiem priecāties, ja, līdz ar to armija ir tā sliktā, bet lielā mērā tur bija jābūt dabiski krozniekiem, bija jābūt mužnieku uzticības personai, bet es domāju, tur jābūt bija apusējām simpātijām tā nosacīta, ja, jo bija arī uzticībai kaut kādai, ja, bet tas, ka krodzinieki ir jāiceļ uz 19. Gadsimtā, ļoti turīgi, jo to mēs šeit jau redzam, kas viņiem pieder, tas tomēr ir samērā labs. Nu, viņi pamatā tādi pusnelegāli, nu, kā viņi zināmi, bet nu, viņi tiek uzskatīti par tādiem nepārāk ar labu slavu. Nu, tā ļoti, ka viņus apkarot un ierobežot, es neesmu vismaz pagaidām ieraudzīts, varbūt laiku nāks kaut kādi materiāli. Ir vairāk morāls priedalīšana, ka tie nav tie labākie un viņiem mērdzētu kaut ko darīt. Ja, bet vismaz, pamatā viņa arī faktiski ir uz mūža zemes, tur ir ganiem mūžniekam kaut kāda atbildība bijusi. Tas varbūt tas arī bieži var būt tikai kaut kāds mūžnieka blakus, blēdīgs ienākums, varbūt tas arī dažreiz tas ir. Jā, tas bija kur no nodokļiem. Jā, es nevišu pēc 19. Gadsimtā, kad ir. Viņi ir, bet reti ļoti ir. Bet. Un pamatā viņi ir kaut kādā, no 18. Gadsimtā viņi arī ir, bet 19. Gadsimtā, jo 19. Gadsimtā šī akcijas problēma rodās, 18. Viņi nav tik aktuāli, ja, bet pamazām ir tā, tas ceļš uz to, ka valsts viņi uzliek lielāku ķepu alkohola tirdzniecībai, to var ļoti labi redzēt. Kaut kur daļa arī caur krogu vēsturi, ja, ka ir kaut kāds moments sevišķi, ja nevaldos 20. Gadsimta sākumā, kad ir ļoti stingri šie te monopola noteikumi, un ir ļoti daudz krodzinieki šausminās, ka viņiem būs ļoti grūti pelnīt, jo tā licences pirkšana ir dārga, un ja tas ir maziņš krogs un mazu apriti, tad nu kāda jēga, jā. Bet, nu, tas, tā ir tā iespēja, nu, vienmēr cilvēks mēģina apiet likumus, un tie kaut krogi tādi vairāk, lai gūtu papildus ienākumus, nemaksājot kaut ko. Simpātiski tā parādīt no krogas Lielbritānijā. Tāpēc no, tā ir vieta, kur cilvēki atnāk un parunā. Mēs vecu no jauna līdz vecam viņi tur socializējās un atmatīnā uz strības darbā un neviens nepazūt. Bet tas jautājums ir tāds, ka droši vien, ka krogi bija mums un bija viņiem. Bet vienā mirklī šobrīd Lielbritānijā tā parādība joprojām ir populāra, kad ir diezgan demokrātiski tā kroga vidi, kur ir visas paudzes, bet mums ir tur laikam no 40, es teiktu, tad jāmeklē, kur cilvēki līdz 65, kas arī būtu klāt. Nē, es domāju, tur mēs varam teikt paldies padomu sistēmai, kas faktiski ir šo tradīciju, nu, es nebedu šo vārdu izvarojusi, ja vienkārši padarījusi par kaut ko nenormāli, ja, ar visādām problēmām, ja, jo, ja tas būtu tīstījies normāli, kā tas ir, teiksim, visā Eiropā, jo ne jau tikai Lielbritānija šo ir slēmeni, ja. Vācija, Skandināvija, tur vispār viņiem ir savādāk priekšķeti, es nezinu, grib tēlot attiecībā uz alkoholu, bet nu, lielties Eiropas dzīvo šādi, jā, un krogs ir lielā mērā tā vieta, kur uz ko neskatās, kā uz to vietu, kur obligāti cilvēks pagrims nodzersies, deņerēsies, bet tā ir vieta, kur sanākt, aprunāties un tā tradīcija ir diemžēl mums par tiem padomu gadiem izmainīta un, nu, iespējams, ka jāpēc kaut kādam ilgam laikam, lai cilvēki caur kaut kādu citu pieredzi atkal sāk skatīties savu to lietu. Es drīkstu vienīgi informāciju. Es pirms paldies par lekciju. Ja pamanīju, tad šogad svinējām 19. Gadsimta personību 200. Jubilē. Šajā sakarā dramaturgs Lauris Kundars ir uzrakstījis oriģinālu lugu, un viņu iestudējis Varis Brasla Valmieras teātrī, un tā būs luga par Jānu Cimzi, bet darbība notiks krogu. Un
tāpēc es jūs ļoti, ja jums tā tēma kaut drusku interesē, pasakot līdz šim notikumam, jo Jānis Cimze tur būs 20 gadīgs. Un tas tikai tur pavisam cita pavērsiena, viņš iemīlēs krodzinieka meitu Ievu, kaut gan īstenībā viņš apprecējās ar lielās ģildes, tur liela baltvāca meita, Johanna Luīze, ja? Bet tas tikai būs tāds pavidiens, lai jūs, kā jauni cilvēki, interesētos vēl vairāk par šo 19. Gadsimtu, kas tur notika, ko tas cīmes tur labi izdarījis pedagoģijā. Savukrīgi. Spalnīcēji saka, un tā tā, paldies. Paldies. Jā, lūdzu. Mēs zinām, cik no šīm ēkām ir saglabājušās? Neesmu skaitījis. Vai tā data, ka varēs pirms kā piemenekļu aizsardzības struktūrās kaut kur ir kaut kādi cipari? Bet arī pašā laikā ir, tomēr, ir ļoti daudz redzams. Nav tā, ka nav. Ir tā ļoti interesantā lieta, ka mēs kaut kā redzam baznīcas muižas, bet pret krogiem mēs izturāmies krietni vienaldzīgāk, kaut gan tas kroga ēkas ir samērā daudz. Bet nu viņas daudz stāv arī diezgan šaušalīgā izskatā. Pat man bija tas slavenais Vāveru krogs, kas ir šeit pat, jā, tas man ir ļoti eleganti būvi, kur mēs atguvām neatkarību, bija visādas idejas kaut ko tur darīt. Tāpat viņš, man liekas, joprojām stāv īsti pirms sesijiem, kad brauc pa cēs ceļu. Un, nu, daudz tas ēkas joprojām ir, jā, nevar teikt, ka viņas nav. Jā, dabiski daudz ir pārbūvēts ļoti dzīvojamās mājas arī kaut kas. Starp citu pavisam nesen, pa ļoti mazu naudu. Kaut kādā 2000, kurā 5.-6. Gadā tika pārdots bērzu kroks tālu no Māpils, ar, kā bija rakstīts, pārdošanas sludinājumā ar 18. Gadsimta velvēm stadulā, man tā liekas, jeb krogu zālē, es nezinu, bet nu, un tā cena bija ļoti normāla, man tā liekas, pa 6000, ja nemaldos latu. Es zinu, kāds nopirka, nenopirka, man pat bija tādās ideja, ir jāpērka, bet nu jā. Pat bāršu krogs? Man liekas, man, ja es tagad nekļūdos tieši... Nu, pa laikam, nu, ir jau... Tas, kas tur tajās krustcelēs stāv, man liekas, viņš piedzīvoja tādu diezgan lielu upuru. Bija ļoti veiksmīga vieta. Nu, jā, bāršu krogi ir šausmīgi daudz, nu, bet tas viens, kas ir pie Māpils, tad es to es zinu. Bet, nu, ir, jā, nu... Bija. Cik plaši tika demolēta kroga 905. Gadā, mēs zinām, ka tur tās degvīna pārdotavs, tur daudzī tie kaujinieki, bet cik... Nu, to es jums nepateikšu, nepatīk man 905. Gads. Lai kāds cits noņemās ar 905. Gadu. Nevar jau visu tā grāt savās rokās. Jā. Ja jautājumu vairāk nav, tad paldies, jā, par uzmanību.